Daugavpils futbolisti aizvadīja kārtējo Latvijas telpu futbola virslīgas spēli. Par sarūktinājumu līdzjūtējiem mūsu komanda piekāpās sāncensim beitar ar skaitu 6-7. Kaut gan pirmās 10 minūtes vietējie sportisti bija vadībā. Daugavpilieši pagavu iemest 3 vārtus, tomēr drīzumā šī starpība tika zaudēta. Bet maču beigās beitars izvirzījās vadībā, pateicoties Aleksandra Ziņkova ieraidītajai bumbai vārtos. Labākos rezultātus Daugavpils sastāvā uzrādīja Jans Radevičs, kurš noformēja dubli. Divas bumbas iemeta Stanislavs Kolomīcevs un Aleksandrs Ziņkovs. Hetriku noformēja Andrejs Šustrovs. Saskaņā ar turnīra tabulas datiem čempionāta līderis ir Nikars. Otrajā vietā atrodas Raba, bet trešajā Beitars. Daugavpils ierindojas 5. Vietā. Nākošo spēli mūsu komanda aizvadīs izbraukumā. 4. Martā Daugavpils spēlēs ar komandu Petrov, bet pie mums tuvākā telpu futbola virslīgas spēle notiks 11. Martā. Daugavpils tiksies ar komandu Nikars. Divas spēles un divi zaudējumi. Šāds bija Daugavpils universitātes aizvadīto Baltijas volejbola līgas spēļu rezultāts. Sestdien 18. Februārī mūsu vīriešu komanda piekāpās sāncensim Polijūras Ozolnieki ar rezultātu 1-3. Vietējie sportisti spēja iegūt uzvaru tikai pirmajā setā 25-19. Nākošajos 3 labāki izrādījās sāncenši. Svētdien Daugavpils universitātes komanda uzņēma vēl vienu Latvijas klubu RTU Robežsardze. Šoreiz tikšanās rezultāts noskaidrojās 3 partijās un katrā no tām uzvaru ieguva Daugavpils sāncenši. Šodien Baltijas līgas līderi ir Big Bang Tartu. Otrajā vietā atrodas Selver Tallinn, bet trešajā Pjarnu. Daugavpils universitāte ir tikai 12. Vietā un tas nozīmē, ka šajā sezonā mūsu komanda nebūs spēcīgāko vidū un necīnīsies par čempiona titulu. Nākošo spēli Daugavpils volejbolisti aizvadīs 25. Februārī izbraukumā ar Flamingo volei. Savukārt Daugavpils sieviešu komandas Milats spēlētājs iepriecināja savus līdzjutējus uzvarot Baltijas līgas ietvaros lietuviešu komandu Ahema. Daugavpilietis piekāpās sācensēm tikai 3. Setā ar skaitu 24-26. Uzvaru ieguva Žannas Zeneginas audzēknes. Pie tam noslēdzošajā partijā mūsu jaunietis burtiski sakāva sācenses 25-5. Labāko rezultātu Milats sastāvā uzrādīja Inga Macenko. Viņas kontā ir 15 punkti, bet Ahemas komandā labākos rezultātus uzrādīja Valērija Sobol, kura ieguva 12 punktus. Ar šo tikšanos noslēdzās Baltijas līgas čempionāta spēles sieviešu komandu vidū. Tagad priekšā ir play-off mači. Par Milats sāncenšiem kļūs Igauņu klubs TU Eden, kas ierindojas 3. Vietā. Tikšanās notiks izbraukumā 3. Martā. Šajā sezonā daugavpilietis ar šīm sāncensēm spēlēja 2 reizes. Pirmajā mačā izbraukumā mūsu jaunietis piekāpās ar skaitu 1-3, tomēr mājās ieguva pārliecinošu uzvaru 3-0. Pagājušās brīvdienās Daugavpils basketbolistis jaunās sieviešu basketbola līgas ietvaros savā laukumā izvadīja 2 spēles. Sestdien Daugavpils universitātes komanda spēlēja ar filtru. Šī komanda ir čempionāta outsideris. Laukuma īpašnieces pārspēja sāncenses ar pārliecinošu skaitu 80-63. Labākos rezultātus šajā tikšanās reizē demonstrēja līga Ligita Golovko, kura ieguva 20 punktus. Nākošajā dienā par Daugavpils universitātes sāncenses cikļuva līgas līderis Valmiera Ordo, un šī spēle izrādījās daudz saspringtāka un interesantāka nekā iepriekšējā, un atkal uzvaru ieguva vietējās basketbolistes. Šoreiz Nikolai Romaņenko audzēknes uzvarēja ar skaitu 70-62. Saskaņā ar turnīra tabulas datiem jaunās sieviešu līgas līderi šodien ir 2 – Valmiera Ordo un Daugavpils universitāte. Nākošo spēli daugavpilietis aizvadīs ar komandu Ogre izbraukumā 28. Februārī, bet mājās spēlēs tikai pēc 2 nedēļām. 4. Martā par Daugavpils universitātes sāncensēm kļūs RSU 2 basketbolistes.